Re! Viss ēters ir te! Nepatīkams pārsteigums satraucas dzīvnieku patvērsmes. Ropažu un Talsu novada domas iepirkumos par klaiņojošu dzīvnieku izķeršanu. Iekļauts punkts, ka dzīvnieku adopcijas process nedrīkst būt ilgāks par 6 mēnešiem. Patvērsmēs uzskata, ka šādai prasībai nav juridiska pamata, un tā ir pretrunā ar no kill principiem, kas paredz jebkuram dzīvniekam ļaut dzīvot. Ropažu novads iepirkumu pašlaik pārtraucas. Likumdevējs ir noteicis, ka pašvaldībām jārūpējas par klaiņojošo dzīvnieku izķeršanu, uzturēšanu un bezsaimnieka dzīvnieku līķu utilizāciju. Tāpēc ik gadu tiek organizēts iepirkuma konkurss, kurā specifikāciju ievērojot dzīvnieku labturības prasības nosaka iepirkuma veicējs. Dzīvnieku patversmes šoreiz gan pārsteidzis Ropažu novada iepirkuma specifikācijā iekļautais punkts, ka dzīvnieku adopcijas process nedrīkst būt ilgāks par 6 mēnešiem. Kāpēc viņš ir jāitinizē? Minot vienīgo iemeslu, ka viņš nav adoptēts līdz 6. mēnesim. Ja, tas ir ļoti neloģiski. Patreiz nav skaidrs, kāpēc šāda norma vispār iepirkumā ir ielikta, jo juridiska pamatojuma viņai nav. Arī Valmieras un Cēsu patversmes, kuras gan nesot grasījušās piedalīties iepirkumā, ir izbrīnītas par šādu normu. Kā telefons sarunā stāsta patversmi pārstāvi, garantēt adopciju pusgadu laikā noteikti nevarot neviens, jo esot arī tādi dzīvnieki, kuri tikai pēc pusgada ir gatavi adopcijai. Ropažu novada teritorijā esošās no kill dzīvnieku patversmes Ulubela vadītāja uzskata, ka tā ir pretimnākšana tām organizācijām, kuras vēlas tikai vairāk nopelnīt. Un ir tiešām organizācijas, kas ir iemanījušās mēnesī uztaisīja 2 apgriezienus ar dzīvniekiem. Savākt eitanizēt, atbrīvot vietu un vākt nākošos. Un Ulubelē tas šķiet absolūti neloģiski, tāpēc mēs noteikti lūksim palīgā dzīvnieku policijas juristus, jo mēs zinām, ka dzīvnieku policija īpaši pēta šos te pašvaldību iepirkumus, no kurienes tad kājas aug šiem te spārnotām prasībām. Ulubeles vadītāja arī pamanījusi, ka šāds punkts specifikācijā iekļauts arī Talsu novada iepirkumā. Sazināties ar iepirkuma nodaļas speciālisti RTV šodien neizdevās, bet iepirkuma uzvarētājs Lokas dzīvnieku patversmi pārstāvis telefons arunā teica, ka šo punktu vienkārši ignorēšot, un ja pēc pusgada jaunās mājas dzīvniekam nebūs atrasts, tas palikšot patversmē. Ropažu novads iepirkuma gan pārtraucis un rakstiskā komentārā skaidro. Par adopcijas procesu dzīvniekam. Ir noticis pārpratums, nepareizs formulējumu un dažādas interpretācijas dēļ. Adopcijas process dzīvniekam bija domāts jau sadarbībā ar potenciālo jauno dzīvnieka īpašnieku. Nekādā gadījumā par eitanāzijas procesu dzīvniekam. Es ļoti ceru, ka iepirkuma komisija šim iepirkumam pievērsīsies ar tādu lielāku atbildības sajūtu, jo parasti suņu kaķu iepirkumi, nu ko, tad tie taču ir tikai suņu un kaķi. Un tad tur reizēm saliek tādas normas iekšā, kuras nav fiziski pildāmas pat. Tāpēc ir, nu, es domāju, ka beidzot ir jāpievēršās tam nopietni. Tie ir dzīvnieku aizsardzības likums, kurš mums ir jāievēro. Patversmes arī vēlētos, lai tā saucamajiem mazajiem iepirkumiem tiktu pagarināts pieteikšanās termiņš, kas pašreiz esot tikai 10 dienas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.